Sveiki visiem, šodien ar jums ir Pumaisix. Es izdomāju veidot Let's Play sērijas. Domāju, pirmo spēli izveidošu tādu vienkāršāku, interesantu. Viņa arī diezgan interesanta ir, vismaz man patīk. Šī spēle ir Spore. Un jā, domāju, tad daudz es nestāstīšu. Paši redzēsiet, kas te jādara un tā. Man diezgan viņa iepatikās jau pirmīt sāku spēlēt. Un jā, es domāju, sāksim mēs. Šitādu smuka planēta man patīk. Nē, vispār. Kas te vēl ir tāds? Un domāju, šeit arī sāksim mēs savus piedzīvojumus. Šeit mēs varam izvēlēties, no kādas stadijas mēs sāksim spēlēt. Es domāju, sāksim mēs no pirmās. Jo, un tagad jā, tagad domājam, būsim mēs šitie. Viņi zāliet, laikam, cik sapratu, jā. Un un tā, es domāju, nē, ēdīsim gaļu. Rekur kāds, es nezinu, kā viņu nosaukt. Labi, tā, nodzēju, kas tas tāds. Es nezinu, labi, pagaidām neko tur nespaidīsim. Spēlēsim mēs uz normālā līmeņa. Diezgad nebūtu korderē. A, man tāds vārds nepatīk. Dīmoni. Spēlēsim mēs. O, smugs vārds. Smugs vārds abiegiena. Ar tādu mēs arī spēlēsim. Pastīsimies šito. Ko tagad te rādīs? Sāksim spēli mēs okeānā. Tik paši visu redzēsiet, kā tas ir, kas tur jādara, jā. Un tūlīt ielādēsies. Jā. Un re, kur parādāmies mēs. Es domāju, nelasīšu. Man angļu valodas prasmes vēl nav tik labas, vēl kaut kur izgāzīšos, nohītosiet. Nu labi, tagad ne par to. Tagad arī, kur mana misija ir ēst, augt un un attīstīties. Jā. Tagad ir, tas ir metrs, metrs, līmeņa rādītājs, kā mēs attīstīsimies. Un pašam viss, tagad man ir ir jāatrod barība. Opa. Nu. Ai! Nu kur bēc? Nāc šurpu, nu. Nu, nu, nu. Resnces! Nu. Nu, tā kā man. O, ir. Ir, ir, ir. Paņem masim. Tev, ēdiens. Opa. O, mēs evolvējām. Arī labi pateicu. Evolvējām, attīstījāmies un šito es dibenē iegūtu. Opa! Au! Ev, ev, ev! Aaaa! Nu! Nu! Nu, ko tu tagad dari? Aaaa! O, nu, nu, nu! Ir, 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 ir. Diezgan te, no sākuma man bija pagrūdi un attīstījos kāds tur piet. Jā, rekordāts. Opa! Es ceru, ka ar mums tas pats nenotiks. Diezgan slikti būtu, bet nu tad jau nav tā, ka tu nomirsti un reiz spēle beidzās. Nu, jo tu tur šī kā, pēc tam tu atkal piedzimsti no paša tā līmeņa. Es nezinu, vai tu kādi punkti atņemas, bet nu pagaidīšu šito apēst gribu. Ai, viņš jau aizpildē, nu labi. Labi, tagad
iesim meklēt partneri. Jā. Tagad parādījāmies, mēs tur laikam būsim arī parādīsimies un būsim. Jā. Tagad mēs te varam izvēlēties, kas mums... Mums ir 12 DNK punkti. Domāju, uzliksim mēs spaikus. Tad es nevarēs diezgan slikti. Šitā, man nepatīk šitādas acis. Kas mums te ir? Arbūza gabaliņi arī nepatīk. Šitādas daudz pas normālas būs, domāju. Vēl tikai no augšas var redzēt. Es nezinu, viņš tur plakans ir tāds. Rekur mugurkaus. Tā. Mazāku viņu pataisīsim. Nē, diezgan muļkīgi izstīsies. Kā tagad? Nu tagad, es nezinu. Arī nepatīk pēc kaut kāda prezervatīva izstās. Nē, šitā arī nē. O. Nu būs. Pagaidām viņš ir kāds ir, te neko mainīt nevar. Varam pamainīt mēs krāsu. Nu, šitā nē, man nepatīk. Arī nē, kāds te vēl ir krāsiņas. Tad diezgan pagaidām netik liela izvēle ir. Bet nu, tā pati apmierina. Pagaidām īsti vēl tas neko nenozīmēs. Bet nu, jā. Es domāju, šitas tāds skaists tetuvējums, būs viņš mums tetuvējums, tā vārdu kādu viņam iedosim, Pečemba, o, būsim arī Pečemba, es tādu vārdu īsti gribētu tāds, varbūt tagad tikai gribu apnikt to. Tagad mums ir jātiek līdz šai stadijai, ēdot visādus radībiņus tādi kā mēs. Protams, aizpildēju šitos mēršus. Nu. Opā, ir nu vēl vienu reizi. Vēl vienu. Ir. Tagad pāēdīsim no šitās. Diezgan jocīgi izstās pārpalikumi. Kas tas ir? Kas no viņa paliek? Bet nu jā. Domāju, ka tagad būtu labāk tikt tā projām no šitā. No šitās lietiņas un... Es domāju, mums tagad būs ļoti slikti. Opa! Kur viņš tagad aizlidoja? Jā, opa, tur jau kaujās, es tā skatos. Šis ir zālēdājs, cik saprotu. Jā, mēs izvēlējāmies. Tādu. Gaļasēdājs, cik saprotu. Nu, plēsējs dzīvnieks. Kā, kuram, protams, interesanti arī paspēlēt ar to zālēdāju. Protams, kā, kuram interesantāk spēlēt, protams, man patīk tur actions. Actions man patīk un, jā, paspēlēt arī ar zālēdāju, neļoti īpaši patika. Jā, bet viņiem ir... Es tā skatos, ka labāk no viņiem būtu aizpildēt, lai viņš jau tur peld pusdzīves. Bet nu jā, vēlāk tie zālēdāji katram ir savas labās puses. Gaļēdājiem ir labāks uzbrukums, tur vēlāk kauties var. Kauties, es nezinu, kā tu patiņi tāpat no kaušanās, tur es nezinu. Kautiņš uz dzīvību vai nāvi, tāpat var pat pateikt. Bet nu jā. Klausies. Nu pietiks varbūt divi uz vienu, tā kā urlis. Au! Tu ko dari? O, dabūji? Nu... Cik jūs... Ejiet...
Ak, Dievs, es jau diviem iekodu. Tagad trešais tikai palika, es domāju. Trešais tu liels tāds palielis, nedzīsi mani. Jā. Mums jau 12, vajag dabūt 15, ja nemaldos, vai 25. Un tad var dabūt jaunu atribūtu, vai kādu tur, kā labāk nosaukt. Lociņu kāju. Op, 15. Savāk. Kur, ko tu manu ēdienu sot sev? Klausies, es tev, nezinu, mani dabūju turbīnu, tā tu tulkojumā tiekšu. Es domāju, ka savādāk nekā nevarētu nosaukt, jo ko viņš man tagad kost gribēja vai ko? Ar savām tām lietiņām, bet nu jā. Tā mums, o, nu es domāju, jā, uz augšu jāpēc. Ak, Dievs, viņš ir daudz. Pagaidu, baidīšu. Viņam nav kur bēgt. Ak, Dievs. Tāpēc domāju, ka... Šito, ot. Pagaidiet, pagaidiet. Tā, jā. Es domāju, šitie baigi ātri, bet viņi neko nedara īpaši un nieko... O, nē, varīgi! Kā? Kā? Jūs to redzējāt? Es vispār nesapratu, kas tur notika. Bet jāpēd lielākus monstrus. Monstrus vai tādus kā... Es, nā, es nezinu, kā tur saukšu. Vienkārši saukšu baktērijas. Jāpēd lielākas baktērijas nekā tu, tad tur ir iespēja izskatīs kāds tur. Kāja? Vai kaut kas tāds? Spēle īstībā nav tos tik... Nezinu, no sākuma es, kad ieraudzīju, man neīpaši patika. Tur pastījos vairāk un jā, iepatikās daudz vairāk. Fast stoks pensīvi, jā. Mums tā, tā... Es domāju, uzliksim šito, lai varētu labāk manevrus taisīt. Un tagad diezgan... Diezgan jocīgi izstāstīt. Es domāju, nu... Kas... O, astīti uztaisīsim. Rādziņas varbūt uz dibana uzlikt. Nē. Vai arī uzliksim? Nē, tomēr. Uzliksim. Nu, kāpēc? O, tur pirmie... nu, nu. Tā. O, ai! Smuki izstītos. Nu, labi. Lai... Vienalga man nepatīk, kā viņš tā, nu, tad jau lai stāv šitā. Tā, vairs mēs neko tur nevaram nopirkt, cik skatos, tāpēc, domāju, turpināsim mēs uz piedzīvojumus. Vai attīstību, kā to var patikt labāk. Ā, viņa zāle, zālēdāja, kāpēc tu ir? Jā, tādi zālēdāja. Nu, nu, nu. Kā man nepatīk. Šitie ir tādi, ā, nē, indē, indē, ai, lai kaut ko paēst, indē ieskrēju. Ak, Dievs, tīties labāk no šeienas projām. Tak viņi, kas pieba? Jā, nomiru, tagad jūs redzēsiet, kas, kas notiek, ja es nomirstu, reakcijas no jauna parādos. Tur vēlāk. Nu, kas tas pie vēlni ir? Ā, viņam laikam... Jā, viņam indē ir. Labāk nelīst. Kāpēc? Nu, beidzot ēdienas. Paēdīsim un savu punktu stabūsim. Domājot, tas... Jā, neslikti zālēdāji, ka paši skrien virsū. Bet pirm... Nevar saprast, vienam ir tā, otram ir tā. Ak, Dievs, un kas tad vēl, kas... Ā, tas ir manējos ir. Ev, tu. Opa, tagad zinās, kā tu uz nepareizējiem cilvēkiem. Labi, tie nav cilvēki. Uz nepareizējām baktērijām ir. Jā. Labi, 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 viss. Mēs esam kvīti, ej prom. Tā klasās. Nu jā, jūs te vēl salasīt par
Man jūs nevajag, es negribu draudzēties. Kauties arī negribu. Es jau varu papli braukt. Kas tas bija vēl? Kas tas bija? Man viņš ieskrēja līdz kungim, laikam, dziļumā. Šitā, laikam, ir viena no grūtākajām stadijām, kad īstenībā visas nav nemaz tik vieglas, bet nu, dažās ir mazliet vieglāk. Jā, tas nemaz nenozīmē, ka man te iet grūti, tā ir grūtā stadija, jo... Grūtā stadija, es jau otru reizi nomiru bezjēgā. Sākumā tik labi gāja, bet nu jā. Tur visi medībā, es pat nezinu, ko man darīt tagad. Kas tie, kas tas par krūti? Acīs. Opā, iekodu! Ak, dievs! Viņš tik mani ar vienu, es nezinu. Viņam pietiktu tur ar zobu. Nu, ak, dievs, kas tie? Nu, kas man ir? Tie nav zobi. Nemaz tie pēc zobiem, bet tie neizstās. Ieskars. Ak, dievs, nu, tā kam... Tas pārāk OP, OP. Neko nevar izdarīt. Domāju. Kas to? Nav nu reāli, es tagad neatrodu sev tādus, ar kuriem es varētu pacīnīties. Izņemot tādu sacī ieskriet. Daudz ēdienu. Ejiet, tā labi. Kas ar viņu notiek? Ēdienu gribu. Dodiet ēdienu. Pēc man ēdienu gribu. Klausies! Es jau vienu tādu apēdienu ēdienu neiedevu, man tur liekam ēdienu visam gadam pietiktu. Veselam gadam pietiktu. Viņiem... redz kā... Es kaut kā knābi ir ieskriet. Opa! Klaus... Nē, tas... Opa. Nu kam... Es tev klausīju. Ēdiena daudz, bet es nepaspēju visi uz manis... Liekās. Trīs. O, es jau pieaugu, tagad esmu... Tagad varu šitos krānus ēst, kas tur uz manīm lecās pirmīt. Kā turbīnas ieskrienās. Kas tas bija vēl nevi paskaidu? O, vēl kaut ko dabūt. Vienu šito apēdīs. Jā. Domāju. Opa. Opa, kā te tā. Tā, ko lai vēl te apēd? Tagad jau manai jau vairāk parādās. Jā, elektrību sit. Saprotu, kas tas viņiem ir uz dibenu. Iekodīsim šitā. Opa, opa, uzbūt ar tā. Tā ir problēma zālētājiem. Nav normāls mutes, ar ko viņi varētu vedīties. Tāpēc viņi tur skrīt. Nē, pie šitiem, kam ir elektrības lādiņš. Nāc viens uz viens. O, ir. Tagad mums jau 25, mēs varam nopirkt kaut ko īpašu. Jo mums tagad jāiet noklācās partneris attiecībās. Un katru reizi, man liekas, viņš mainās. Jo nevar... Diezgan jocīgi tie. Tā ir samērā interesanti. Nav tā, ka tur būtu jādara viens un tas pats dari, ko tu gribi. Pēc savas izvēles. Un jā, tā, es domāju, ar elektrību būs daudz labāk. Uzliksim, es domāju, viņu uz dibena, jo mums baigi bieži it kā dibenākoši. Asti pārde un ko te vēl var uzlikt? Uzliksim vēl vienus. Es domāju, tagad mums būtu daudz ātrāk. Jā, kustā, nu ne, kust, nu kustēties, domāju, arī būs. Vai arī nē, jo... Ā, nē, diezgan labi. Tikā uzlabojās, manuprāt.
O, izaugu. Ēdienu daudz. Nevaru neko paspēst, rakuru milzīgas liemezes. Un atkal, vienmēr, kad tu esi... Peldi projām! O, viņam laikam elektrība nepatīk, cik sapratu, jo es elektrību kā paspējies. Arī tur kāda sagadīšanās. Bet nu vienmēr, kad tu esi, tā teikt, pieaudz vai attīsties, vienmēr ir kāds stiprāks par tevi. Ak, dievs, kā man viņi nepatīk. Kad spēlēju uz Easy, arī man viņi nepatīk, viņi vienmēr problēmas liekas rada. Ar saviem garajiem nābiem vismaz. Tagad es domāju, ka šitās pavāktēt. Ak, dievs, un kas tu? Atvēlēt! Redziet, pat maziņie liek, pat maziņie. Jūs varat iedomāties jūs. Es nesapratu. O, treku. O, redziet kā? Nu, jūs tur vieni paši, tur savas attiecības risināt, es tajās neiesaistīšos. Jā, un mums vēl nedaudz pietrūkst līdz attīstīšanai, varēsim iziet uz sauzīmes. Au, viņš miris? Nā, nē, viņam vienkārši vajadzēja dabēt. Ew! Neskatī zālē tā. Kas tas par tā rakā? Tu klausies? Es domāju tev. Vajadzētu paēst no tevis. Garšīgs izklausies. Jā, nu tūlīt jau arī iziesim mēs uz sauzemes. Domāju, šo arī mēs pirmo sēriju beigsim. Esam gatavi iziet uz sauzemes. Otrā sērija jau būsim uz sauzemes un turpināsim piedzīvojumus tur jau. Uzdrīz tikšanos. Čau!